Satikos ar Albertu Leksdiņu. Viņš man tagad drusku sarāja un teica, ko jūs te visu laiku mani vienu pašu tikai izceļat. Mēs visi Čikāgas piecīši esam viens veselums. Un es bez viņiem arī nebūtu nekas. Un šodien es gribētu laboties. Un es gribētu no sirds apsveikt tojoties Latvijas valsts simtgadēju. Visus Čikāgas piecīši zinu, ka lielākā no daļa no viņiem atrodas šobrīd ārpus Čikāgas, bet viens Čikāgas piecīts, kur aizkulisēs klusiņām sēž, un es ceru, ka atnāks un saņems kultūras ministrijas atzinības rakstas un nodos to varējiem saviem cīņu biedriem. Ar mani! Paldies!